Latvijai šodien ir jābeidz runāt par to, kā mēs ejam ārā no ekonomiskās krīzes, jo daudzas valstis jau sen ir izgājušas no krīzes, daudzas valstis jau sen normāli attīstās. Mums jādara viss iespējamais, lai Latvija būtu aktīva, proaktīva savā attīstībā. Un man šķiet, ka viens no būtiskākajiem momentiem, kas ir jāizdara, ir jāgroza likums, jādod lielākas pilnvaras Latvijas valdībai, lai premjers un valdības ministri būtu daudz vairāk atbildīgi par to darbu, ko viņi dara, lai nebūtu tā, ka uz ārvalstīm brauc vizītēs mūsu ministri, un patiesībā viņiem nav nekādas pilnvaras piedāvāt projektus, piesaistīt investīcijas. Ja mūsu premjers brauks uz ārzemēm un kādai kompānijai teiks, mēs jums iedosim zemi, pievilksim infrastruktūru, būvēt rūpnīcu, tad viņam pēc būtības būtu jāsaka paldies, ja viņš šādas investīcijas piesaista. Diemžēl mūsu likumdošana to neatļauj, un visdrīzāk tur būs problēmas ar likumdošanas struktūrām, drošības struktūrām, kuras pateiks, ka premjers ir vainojams korupcijā, ka viņš par brīvu daļā zemes kaut kādiem investoriem bez konkursa. Bet redziet, ir jāapskatās, ko dara tie paši lietuvieši. Lietuvas premjers brauc uz Ameriku, uz Silikona ielai, piedāvā kompānijām nākt uz Lietuvu, saka, mēs jums dosim zemi, mēs jums pievilksim infrastruktūru, mēs jums vēl visādas labumus dosiet, nāciet uz Lietuvu. Un tad viņš atbrauc un viņš legalizē savu priekšlikumu ar atpakaļējušu datumu. Mūsu gadījumā man šķiet būtu jāsakārto likumdošana, jo, ja Šlesers kā premjers brauktu un piedāvātu zemi pa brīvu investoriem, kuri varētu nākt un šeit attīstīt projektus, tad visdrīzāk Šlesers sagaidītu knāps ar rokas dzelžiem par to, ka Šlesers tur pārkāpjot likumus, tur izdāļā Latvijas bagātību, proti neapstrādāto zemi, kuru stāv šodien tukša, nevienam nevajadzīga. Lai gan, ja mēs skatāmies, ko dara citu valstu līderi, Baraks Obama, braucot uz tā saucamo nedraudzīgo, ideoloģiski atšķirīgo Ķīnu, aizbrauc ar konkrētiem priekšlikumiem un viņi paraksta līgumus bez visiem konkursiem par to, ka Ķīna iepirks no Boeinga par 40 miljardiem jaunas lidmašīnas. Tā strādā Amerika, Vācija, aktīvi lobē savas intereses. Franču prezidents Sarkozy sarunās ar Krievijas prezidentu pirms kāda laika lobēja franču biznesa intereses. Es domāju, ka ja šodien mūsu premjers atļausies pa telefonu zvanīt kādu citas valsts pārstāvam un lobēt kādu privātu kompāniju, ticiet man, viņš nokļūs ļoti nepatīkamā situācijā, jo viņš būs pārkāpis likumu. Premjeram nav tiesības tiešā veidā lobēt nevienu kompāniju. Viņiem ir iespēja tikai reāli šodien pieņemt visādus likumus, imitēt darbu, bet reāls projektus pats premjers inicēt īsti nevar. Mēs esam piedzīvojuši šādas absurdas situācijas, kur, ja valdībai būtu papildus pilnvaras, tad būtu izveidota ražotne gan Ikšķilē, gan daudz kur citur. Iespējams, Coca-Cola būtu izveidojis rūpnīcu Latvijā, tikai, diemžēl, politiskās gribas trūkums, nespēja sakārtot arī likumdošanu, neļāva šīs investīcijas nosargāt. Es ceru, ka mēs no šīm kļūdām mācīsimies un nākotnē tiešām mēs lemsim par to, ka valdībai ir jābūt lielākām pilnvarām un valdībai jābūt daudz aktīvākai tiešo investīciju piesaistīšanā un Latvijas eksporta veicināšanā uz citām valstīm.